Labdien, dāmas un kungi! Šodien raidījumā attīstības kods stāstīsim par Latvijas sasniegumiem zinātnē, izglītībā un arī sportā. Latvijas universitātes Cietvielu fizikas institūts ir vienīgais zinātniskais institūts Baltijas jūras reģiona valstīs, kas saņēmis Eiropas komisijas atbalstu. Spreading Excellence and Widening Participation Horizont 2020 programmas ietvaros. Projektu vērtēšanas konkurss norisinājās divās kārtās, kurās stipras konkurences apstākļos no 169 sākuma iesniegumiem daudz nacionālā eksperta komisija atlasīja 10 labākos. No Latvijas iesniegtais projekts Kamart, latviskajā nosaukumā, moderno materiālu pētniecības un tehnoloģiju pārneses centrs, galīgajā ranžējumā ieguva augsto 5. Vietu. Paredzēts, ka Eiropas komisija investēs 15 miljonus eiro Latvijas Universitātes Cietvielu fizikas institūta ekscelences centra attīstībai. Tas varētu dot ne tikai Cietvielu fizikas institūtam, bet arī Latvijai tādu jaunu tādu strateģisku pozīciju pārējo valstu vidū un ne tikai arī Eiropas zinātnes telpā. Un noteikti arī Latvijai tas dot, ka mēs varētu strādāt kopā zinātnieki, kopā ar uzņēmējiem, ar inovatīvu darbību, komerces darbību un tāreiz ir attīstīt Latvijas ekonomiku. Finansējuma piešķiršanas papildus nosacījums bija, ka jābūt atbalstam arī no valsts puses, un tāds tika saņemts. Mēs orientējamies uz to, ka liela daļa no tiem 15 miljoniem infrastruktūras attīstības naudas, ko piešķir Latvijas valsts projektu atbalstam, mēs tērēsim tādai infrastruktūrai, kas orientēt un domāt tehnoloģiju pārnesē. Un tie būs divi, varētu teikt, tā tehnoloģiju pārneses centri. Viens būtu plāno kārtiņu un pārklājumu tehnoloģijām, kas saistīts ar to, lai atbalstītu tādus uzņēmumus un kā Sidrabe un Grauglās, kas ir viena no augsto tehnoloģiju uzņēmumiem Latvijā. Un lai radītu arī jaunus šajā virzienā uzņēmumus, produkts un tehnoloģijas, un otrs virziens būtu fotonisko un elektronisko ierīču prototipēšana. Tas var būt, lai vieglāk saprast, tā ir mikroelektronika, mikroshēmu, varbūt prototipu radīšana, izmantojot tos materiālus un iestrādes, kas ir mūsu institūtā radušās. Nu, un, protams, arī ārēju pakalpojumu sniegšanu uzņēmumiem, kuriem tas būtu vajadzīgs. Runājot par tehnoloģiju pārnesi, ļoti svarīgi ir arī radīt tādu vidi, kurā miedarbotos gan akadēmiskā, zinātniskā vide, gan studenti, gan uzņēmēji. Un tādēļ mūsu uzdevums ir šajā centrā izveidot tā saucamās atvērtā tipa laboratorijas, vai kā angliski saka Open Access laboratorijas, kur visi šīs trīs komponentes, cilvēku komponentes un pētniecības komponentes sanāk kopā. Piesakot projektu, Cietvielu fizikas institūts ir uzstādījis visai ambiciozu mērķi – palielināt cilvēku resursu kapitālu gandrīz divas reizes. Un to mēs varēsim izdarīt divos veidos. Pirmais veids – mēs aicināsim pieredzējušos zinātniekus no ārzemēm uz institūtu, lai varētu šeit strādāt, attīstīt savas idejas, savus produktus. Bet otra lieta – mums nepieciešams arī attīstīt izglītības komponenti arī Latvijā. Tad sagatavot jauno zinātniekus, lai viņi varētu strādāt gan šajā ekscelences centrā, gan arī pie industrijas partneriem. Lai šo realizētu, mēs esam paredzējuši kopā ar Zviedru kolēģiem izstrādāt jaunus studiju kursus un pēc tam piedāvāt šo studiju kursus Latvijas universitātei. Attīstot lietišķos kursus, studentiem būs iespēja izstrādāt institūtā laboratorijas darbus, gūt pieredzi darbā ar modernu infrastruktūru, kas savukārt ļaus viņiem kļūt par labiem zinātniekiem, strādāt pie saviem projektiem un iespējams nākotnē kļūt par vadītājiem ar šo industriju saistītos uzņēmumos. Mēs strādājam kopā ar Zviedrijas Karalisko tehnoloģijas institūtu, arī vienu institūtu, kas saucās Akreo, un šādā veidā mēs ceram, ka arī viņi sastrādājas arī ar tādu centru Zviedrijā, kas saucās Inovatīvais Kista, zinātnes centrs, ja, tāda vieta arī tur ir šī ekosistēma ļoti labi nostādīta, un tur mēs gribam ņemt piemēru un sapņojam, varbūt ceram, ka mēs uz 2023. Gadu sasniegsim līdzīgu līmeni.
Pagājušā nedēļā Rīgā notika Latvijas Tenisa Savienības gada noslēguma pasākums, kura ietvaros tika pasniegts gada balvas tenisā 2016. Pasākumā tika pasniegts balvas dažādās nominācijās. Gada spēlētāja, gada seniori, gada komanda, gada tenisa pilsēta, gada tenisa klubs un nominācijā par ieguldījumu Latvijas tenisa attīstībā. Šīs gads Latvijas tenisā ir bijis ļoti ražens, jo Latvijas tenisa savienība ir organizējusi vairāk kā 200 dažādu spēļu, kas ir vērā ņemams skaitlis. Bet arī pasaulē tenisa dzīve ir situsi augstu vilni. Pasaulē tenisu spēlē vairāk nekā 200 valstīs, un tās vairāk nekā 200 valstīs ir apvienojušās startautiskā tenisa federācijā. Un tā ir faktiski gan izvai vislielākā startautiskā sporta federācija. Nu, Eiropā 50 valstis ir apvienojušās savā Tennis Europe savienībā, tā kā tenis ir augstu vilni. Mums Latvijā arī vairāk nekā 50 tenisa klubi. Par profesionālo tenisu runājot, jāatzīmē, ka šogad bija ļoti ražans gads, jo trīs cilvēki spēlēja Roland Garros sacensībā, kas ir vislielākais sasniegums mūsu vēsturē un kas valstiskā līmenī skaitās ļoti augsts sniegums. Roland Garros ir tenisa kompleks, kas atrodas Parīzē, un tajā regulāri notiek Francijas atklātie čempionāti. Šogad tajā startēja gan Ernests Gulbis, gan Anastasija Sevastova, gan arī Aļona Ostapenko, kas Latviju pārstāvēja 2016. Gada vasaras olimpiskajās spēlēs. Šodien esam sapulcējušies, lai atzīmētu tā kā Ziemassvētku, arī jauno gadu. Ja tas tā sakrīst, un tā ir tradicionāla balle, kad daudz strādās, tad gribas arī atpūsties. Un šogad sabraukuši mums no visas Latvijas vairāk nekā 400 tenisa spēlētāji, cienītāji, līdzjūtāji ar ģimenēm. Ļoti labs pasākums. Svinīgā pasākuma laikā tika pasniegtas balvas, un gada spēlētājas titulu piešķīra Anastasija Sevastovai, bet gada komandas tituls tika piešķirts U14 meiteņu izlasei. Ir ļoti svarīgs talants, lai varētu spēlēt tādā augstā līmenī, bet nav noteikts tāds vecums, kad ir jāsāk tenisu. Kā gada senioris tenisā tika apbalvotas Anna Barinova un Vlada Kirilovska. Bet par gada tenisa pilsētu tika pasludināta Daugavpils, un tas tikai loģiski. Ja jūs man prasīsiet, kāds šogad bija vislielākais sasniegums tenisā, un ne tikai šogad, principā, es jums pateikšu, kad mēs vinnējām Monako, kas ir bagātākā valsts Eiropā vai gan izvēl pasaulē, mēs Latgalē, Daugavpilī, viņus apspēlējām Dēvis kaut sacensībā. Nu, tas bija skaisti. Kad parāda, ka ne tikai nauda un bagātība ir galvenā lieta, bet tomēr ir arī cits vērtības, ļoti skaists vērtības, kā cīņas spars, motivācija, grib aizstāvēt savus valsts karogu un tā tālāk, kas deva mūsu spēks un mēs uzvarējām. Gada tenisa kluba tituls tika piešķirts Mārupes tenisa skolai. Pie 200 bērniem, kas trenējās, ja, tā kā tas ļoti lielai daļai, kas spēlē, arī bērni spēlē. Un tā kā, mūsu nākošie čempioni. Nākošie čempioni. Par ieguldījumu Latvijas tenisa attīstībā tika apbalvots SMS Kredit LV tenisa centrs. Ļoti labā vietā, starp Rīgu un Jūrmalu, tā kā ļoti labs projekts un paldies Kargiņu kungam, ka viņš ieguldīja par attiecīgu naudu, lai mūsu tenisa sports Latvijā attīstītos. Mēs esam nopelnījuši pirmo lielo nozīmīgo balvu. Ļoti ceram, ka nākotnē mums izdosies radīt jauns potenciāls tenisa čempions. Grezno gada noslēguma pasākumu vērot bija ieradies arī kontinentālās hokeja līgas viceprezidents Georgijs Kobiļanskis. Čestnā gavarīja, jā, paražun patrīsūn. Esmu pārsteigts par kultūras programmu lielo viesu skaitu. Teiktu, šis ir tikpat vērienīgs pasākums kā mūsu kontinentālās hokeja līgas noslēgums. Kā jau sportā, tenisā var piedzīvot gan zaudējumus, gan uzvaras, bet kā savā uzrunā uzsvēra Juris Savickis, šī sporta veida, ja tā varētu teikt sāls, ir pavisam kur citur. Tāds emociju vilnis, kāds ir tenisā, es domāju, ka nav nekur. Un mēs to spējam pārdzīvot, nepasmaidot. Man liekas redzēt, piemēram, tu zaudē 6-2-6-4. Tik un tā vakarā tu iedams gulēt, atceries, cik kolosāls bumbiņas tu nospēlēji. Nu, pretinieks spēlē šā tā, viņš vinnē, bet tas nav svarīgi, bet labākās bumbiņas tomēr nospēlēji pats. Un tas ir tas pats galvenais tenisā. Viens gads ir noslēdzies, sāksies jauns gads, kas nesīs jaunus notikumus un jaunus pārdzīvojumus. Raidījuma radošā komanda novēl visai Latvijas tenisa saimei uzvarām pilnu 2017. Gadu.
Turpinām raidījumu attīstības kods. Profesionālās izglītības kompetences centrs Ogres tehnikums lielu uzmanību pievērš kvalitatīvam arodu apgūšanas procesam un audzēkņiem ļauj pilnveidot sevi arī kā nākamajiem darba devējiem. Turklāt modernās skolas tehniskās iespējas un pasniedzēju zināšanas ir pieejams ne tikai šīs skolas audzēkņiem. Novembra beigās un decembra sākumā notikušie semināri to arī apliecināja. Jau 5 gadus Ogres tehnikumā ir skolēnu mācību uzņēmums, un mēs sadarbojamies ar Junior Achievement organizāciju, kur atbalsta skolēnu mācību uzņēmumu darbību Latvijā. 24. novembrī Ogres tehnikums sadarbībā ar Junior Achievement Latvija aicināja pie sevis ne tikai profesionālu, bet arī apkārt esošo skolu jauniešus uzņēmējus un pašvaldību vadītājus uz Rīgas reģionālo semināru skolēnu mācību uzņēmumu darbnīca 2016. Tāds gods un atbildība bija tāpēc, ka viņi iegūši godpilno laureātu skolas titulu Junior Achievement Latvijā konkursā gada labākais ekonomikā 2016. Un viena no konkursa laureātēm bija Ogres tehnikuma audzēkne Linda Jaunīte. Viņa pirmajā kursā iesaistījās jau izveidotā uzņēmumā, kas ražoja somas ar suņu un kaķu attēliem, bet otrajā kursā tika ražoti jau suņu un kaķu apģērbi. Šogad man tā ideja ir tāda, kad varētu veidot personalizētus tādus kā aizsargus automašīnu sēdekļiem, kas pasargās no tādā mitrā laikā, kad ir dubļi, tad pasargās sēdekļus un būs vieglāk iztīrāmi. Man kā personīgi tas deva pieredzi. Ceru, ka nākotnē šī ideja, kas šogad man būs par tiem aizsargiem, kad viņa aizies un būs ļoti pieprasīta, un ceru, ka varētu būt tā, kad es būšu arī uzņēmējs. Ogres tehnikums ļoti aktīvi sadarbojas ar pašvaldībām un citām novadu mācību iestādēm gan dažādu projektu līmeni, gan ražojot produktus, kas nodar pašvaldību ikdienas darbā. Pabeidz skolu, viņam tomēr jau ir kaut kāda profesionāla māka, ko viņš var arī paralēli studijām jau strādāt. Tā kā es domāju, ka to noteikti vajag izmantot, kad šeit ļoti atvērta pedagogi, kas, ja vajag kaut ko jaunu dibināt, būsim gatavi palīdzēt strādāt. Sadarbojamies dažādos citos projektos, un mūsu pašvaldībā varbūt nav tik ļoti apjomīgas infrastruktūras, kā ir šeit Ogres tehnikumā pēc renovācijas. Šis resurs, kas šobrīd ir Ogres valsts tehnikumā uzbūvēts, mēs viņu varam vidusskolniekiem turpāk nākotnē izmantot, radīt interesi. Nu, es pieņemu, ka šī ir tāda viena no sākuma platformām, uz kā mēs būvēsim to sadarbību. Viens no lektoriem seminārā bija arī jaunais perspektīvais skolas pedagogs Mārcis Jukumsons Jukumnieks, kuram ir savs uzņēmums un kurš sniedz visa veida audio pakalpojumus. Tieši grūtības ir tas, kas motivē cilvēks sākt skatīties, ko, kā darīt, runājot ar skolniekiem, dzirdot idejas. Daudz, no viņi neaiziet ar to lauciņu, kur viņi šobrīd domā, bet es redzu tādu motivāciju tā kā lekt ārā no savas komforta zonas, no laivas, kur varbūt es bijis, un peldēt jaunos ūdeņos. Ogres tehnikums ir lielā mērā nākuši pretī daudz soļus, attīstot par tehnoloģisko pieejamību skolēniem. Mans uzdevums ir palīdzēt motivēt šos jaunos cenus, viņus izmantot to, kas ir pieejams. 24. novembrī notikušā semināra mērķis bija sekmēt inovatīvas uzņēmējdarbības attīstību Latvijā, kam piemīt izaugsmes potenciāls. Uzdevumi sniegt informāciju un praktisko pieredzi par inovatīvas uzņēmējdarbības uzsākšanas iespējām, informēt skolotājus, kā ietekmēt un motivēt jauniešu karjeras izvēli. 7. decembrī notika republikāniskais seminārs sociālā uzņēmējdarbība sadarbībā ar biedrību Zied Zeme. Biedrības pamatdarbība ir līdera projektu konkursu organizēšana. Šāds seminārs ir labs veids, kā parādīt, kad ir iespējams strādāt ar sirdi, nevis tikai ar naudu, bet ir iespējams strādāt ar sirdi, risināt problēmas un tajā pašā laikā nodrošināt sev ienākumus un darba vietu. Sociālā uzņēmējdarbība ir pa vidu starp uzņēmumu un altruisko darbību, brīvprātīgo darbu. Viņš ir vērsts uz naudas gūšanu, bet šo naudu viņš dod tālāk atpakaļ tam sabiedriskajam sektoram. Viņš viņu atdod problēmas risināšanā. Mūsu organizācijas misija pēc būtības ir dot iespēju cilvēkiem Latvijas reģionos apzināties iekšējos radošos resursus, un mēs dodam iespēju cilvēkiem apzināties, ka ar drosmi un ar to pirmo soli viņi tiešām var sasniegt savus sapņus. Viennozīmīgi mēs varam teikt, ka Ogres valsts tehnikums ir sociāli valsts atbildīgs, jo no tā viedokļa, ka viņi saprot, ka mēs esam faktiski vienā laivā. Un tas, cik šī laiva būs ātra, ērta, droša mums visiem, atkarīgs no tā,
cik mēs darīsim ne tikai tiešo pienākumu ietvaros, bet tas, ko mēs darīsim plašākā mērogā. Man misija bija pastāstīt jauniešiem vai topošajiem uzņēmējiem par to, kādas ir alternatīvas finansējuma piesaistīšanas iespējas. Es runāju par to, kā var piesaistīt finansējumu no pūļa, no sabiedrības, vēl topošām idejām, varbūt arī kaut kādām jau biznesa konceptiem, kurus topošais uzņēmējs grib notestēt vai ir pieprasījums pēc šī produkta. Mācību uzņēmuma jēga ir tā, ka daudzveiknis jau skolā sāk izprast racionālas izejmateriāla iegādes pamatus, iemācas noformulēt savu ideju un saplānot procesu tās realizācijai. Un kas ir pats galvenais? Šis ir tas brīdis, kad viņš var kļūdīties bez lieliem materiāliem zaudējumiem un no šīm kļūdām mācīties. Skolēnu mācību uzņēmuma mērķis ir ļaut viņiem saprast praktiski, kas man ir jānopērt, kur es sagādāšu izejvielas, kā es viņas pārstrādāšu, vai man to manā vietā to izdarīs kā cits, vai es to pats varu atrast izdevīgāko vietu, kur to darīt. Laba ideja, laba doma. Ne tikai jāprot viņa izdomāt kaut ko, bet jāprot arī ir izveidot, izdarīt, ko viņa paši arī veido un dara, bet arī jāprot tālāk to ideju, arī šo materializēto ideju pārdot, un pastāstīt, ka tas produkts, kāpēc viņš ir tik maksā, kā tā cena veidojas, viņiem pašiem jāsaprot. Audzēkņu mācību uzņēmumu paveikto varēja novērtēt 10. decembrī Tirdzniecības centrā Dominā notiekošajā gada tirgū. Mana ideja ir izveidot kokmateriālu ar smilts un ūdens erozijas imitāciju. Nu, būtībā tas ir aptuveni tāds izskats kā no jūras izklotam kokam, jo es pats esmu no Ventspils un man šis izskats ir tūs sirdī, jo ikdienā es to daudz redzēju, es gal galā staigāju gar jūru. Mēs varam taisīt ļoti daudz lietas. Būtībā to, ko cilvēks grib, to mēs varam uztaisīt. Šeit tādas iespējas tiek dotas ļoti daudz, kur tu vari sev pilnveidot, un katram jau ir tā savu lietu, ko viņš vēlas tā kā sevi attīstīt. Un tā kā jau ir šī biznesa ideja, lai tu dotu citiem cilvēkiem darbu, tad priekš manis, es vēlos būt darba devējs, priekš manis šī lieta ir ļoti svarīga. Man liekas, ka pats būtiskākais, kas ir izglītības iestādē, tas ir audzēknis, kurš mums ir uzticēts. Un mēs esam atbildīgi par katru audzēkni, kā mēs viņu sagatavojam profesionāli, kā mēs attīstam viņus radoši un kā dodam iespējas attīstīt arī uzņēmēju darbību. Un man liels prieks, ka šodien mūsu audzēkņi ar savu svētku sveicienu, dziesmu, mūziku varēja sveikt mūsu viesus. Ziemassvētkos novēlot arī veiksmīgu jauno 2017. gadu. Pirms vairāk kā 80 gadiem uz VEF amatu skolas bāzes tika dibināta izglītības iestāde, ko šodien pazīstam kā Profesionālās izglītības kompetences centru Rīgas Tehniskā koledža. Mācību iestāde piedāvā vidējā līmeņa profesionālo izglītību un pirmā līmeņa augstāko izglītību. Jau tradicionāli 8. decembrī koledžā pulcējas jaunieši no visas Latvijas, lai piedalītos elektronikas dienas pasākumos. Šis notikums pulcēja rekordlielu dalībnieku skaitu arī šogad – vairāk kā 200 jaunos elektroniķus un pasniedzējus no visas Latvijas. Šis pasākums kopā ar Letteri jau mums no arī trešo gadu, bet koledžā pašā, ja es nekļūdīšos 6. vai 7. reizi jau, ir šis pasākums, kur piedalās profesionālo skolu, audzēkņi pierāda savu meistarību un varēšanu konkursā elektroniķus. Šogad 2016, un savukārt no visas valsts ir sabraukuši entuziasti, kuriem interesē šīs lietas, kas darbojas pulciņos, tie parāda savu meistarību, savu varēšanu un paskatās uz citiem. Un tajā pašā laikā darbojas arī vidusskolēni, kur ir pulciņi, tātad praktiski trīs sekcijas, trīs dažādas, liela diena un daudz dažādu plašu pasākumu. Mēs strādājām praktiski 12 audzēkņiem, bet tie ir tik tiešām tie labākie elektronikas jomā, kas ir mums republikā. Šeit viņi sanāk kopā, tātad tie, kas apliecina katru savu skolu varēšanu, mazarīvēšanās, dižošanās, jā, un līdz ar to ceļās tā kvalitāte. Un tad, ja mēs skatāmies un asociācijas puses, tad šie ir nākošie potenciāli konstruktori, inženieri, tehnisko uzņēmumu vadītāji. Šis potenciāls, kas veidojās. Šis ir tas virziens, kas noteikti attīstīsies. Un ja jauniešiem ir šīs pamatzināšanas, viņi noteikti arī tālāk dzīvē, viņiem būs perspektīva, izaugsme.
Un mēs uz šiem jauniešiem skatāmies ne tikai kā uz potenciāliem darbiniekiem, bet kā uz potenciāliem darba devējiem, kas veidos darba vietas, kas izstrādās jaunus produktus, jaunas tehnoloģijas. Rīgas Tehniskā koledža piedāvā plašu apgūstamo specialitāšu klāstu. Tagad tā moderni teikt STEM jomās gatavojam. Un speciālāšu skaits gan augstākā, gan vidējā izglītībā mums ir no 11 līdz 12. Ja runājam par jomām, tad mums ir elektronika, telekomunikācijas, informāciju tehnoloģijas, programmēšana, mehatronika, ciparvadības darba galdi, mēbeļu galdnieki, auto mehāniķi, auto servisa speciālisti, siltumnieki, augstumnieki, loģistika, katrā gadījumā plašs spektrs. Koledža ir tas līmenis, kas piedāvā praktisku atzaru. Praktisku atzaru augstākā izglītībā un labas profesionāļas vidējā izglītībā. Un darba devēja un darba tirgus brēc pēc darba rokā un pēc labām kvalitījām darba rokā. Sadarbības ziņā var minēt arī tādu labu pieredzi, kad pēc darba devēja lūguma mēs esam izgājuši reģionos un gatavojam speciālistus mašīnu būvē Daugavpilī. Tāpat esam iegājuši Kandavā ar elektriķiem un autobūvi. Liepājas pilsētas dome arī aicināja mūsu talkā, lai dot speciālistu tomēr industriāls rajons. Un šī sadarbība ar darba devējiem iet roku rokā, man pat grūti iedomāties koledžu bez darba devējiem. Piedalāmies ar Eiropas projektos, tagad dotajā brīdī tas ir Erasmus Plus, bez divpusējās sadarbības, kas mums ir ar Somiju, Zviedriju, Dāniju. Un tajā pašā laikā praksē mums dodas gan studenti, gan dodas vidusskolēni. Mēs dodamies gan uz Maltu, gan uz Spāniju, gan uz Vāciju, gan Somiju, Dāniju, tā kā tas spekts ir pietiekami plašs. Ja ir nepieciešams, ir pieejama arī dienesta viesnīca. Mācību iestādes audzēkņiem ir plašas iespējas nodarboties arī dažādos interešu pulciņos. Bet Rīgas Tehniskajā koledžā notiekošā elektronikas diena 2016 bija nozīmīga ar to, ka šeit bija sapulcējušies bērni no vairākām Latvijas pilsētām, bērnu un jauniešu centriem, skolām un dažādiem brīvā laika pavadīšanas centriem, lai piedalītos konkursā jaunais elektroniķis 2016. Jaunie cancoņas tika sadalīti divās grupās – no 4. Līdz 8. Klasei un no 9. Līdz 12. Klasei. Bet pulciņu skolotājiem bija iespēja piedalīties izglītojošā seminārā. Rīgas Tehniskā koledža ir viena no tām nedaudzajām koledžām, kura saņems ļoti ievērojams struktūra fondu līdzekļus ne tikai telpu attīstībai, bet arī laboratorijas iekārtām un mācību līdzekļiem. Un tas tiešām, es domāju, būs ļoti, ļoti nopietnas atspēriens ar Rīgas Tehniskajai koledžai. Rīgas Tehniskā koledža pateicas visiem sadarbības partneriem un ir tīpaši Latvijas elektrotehnikas un elektronikas rūpniecības asociācijai, kura atbalsta skolu gan elektronikas dienas organizēšanā, gan arī citos projektos. Paldies, ka šodien atkal bijāt kopā ar mums. Tiksimies atkal pēc nedēļas, lai jums augs brīvdienas un, protams, lai jums sveicas!